Nu, sveiki, mīļie cilvēki! Vakar es kārtīgi nošakējos. Tās šādas situācijas bija dzirdētas, bet vakar to dzirdēju no sev pazīstama cilvēka, kas bija negaidīti. Tad ir vecmāmiņa, kas dzīvo laukos. Tālu no Rīgas. Mierīgi darbojas, bet seko līdz Facebook aktivitātēm, kas notiek. Facebookā sākās diskusija par to, nu, par 20. Pasākumu, ko rīko Tautas varas fronte, un nu, par to, ka pasākums ir aizliegts, tā ir, pasākums diemžēl tika aizliegts, nu, šis man pazīstamais cilvēks, kuru vārdu pagaidām publiks neminēšu, vienkārši ierakstīja komentārā Facebookā, zem ieraksta, ka, nu, ja pasākums nenotiek, var taču braukt mašīnā. Ko var aizliegt, ja brauc mašīnā, vai ne? Labi, it kā viss kārtībā. Pēc kāda brīža pie durvīm dauzās policija. Un policistam rokās telefons. Policists prasa, vai tu rakstīji šo komentāru? Saka, nu jā, es rakstīju. Komentārs jādzēršot laukā. Tā rakstīt nedrīkst, tā ir tautas musināšana. Tiek izprašņāta pa visādām dīvainām lietām par to, vai bija 12. pasākumā, par to, vai plāno braukt uz Valku, vai plāno braukt uz 20. datumu kaut kur. Sāk izprašņāt, no kurienes tieši tika ieraksts taisīts, vai no datora, vai no telefona. Vēl visādi dīvaini jautājumi jau gatavojās kaut kādu protokolu rakstīt. Jūs varat iedomāties. Protokolu neuzrakstīju, es joprojām nesapratu par ko, bet tas ir kaut kāds vaiprāts. Kas te būtu jādara, es to nesu uznāju tikai. Bet kas nu būtu jādara, būtu, nu, domāju, jāzinās ar pašu policijas iecirkni, jānopratina visi tie cilvēki, nu, kuri tik strādā policijas, vai tiešām tas notiek. Vai tiešām tas notiek tā, ka brauc uz mājām un cilvēkiem prasa dzēst laukā komentārs un būtībā, pat, nu, nebūtībā, bet, nu, pat brīdina, ka tā rakstīt vairāk nedrīkst. Nu, tā kā, nu, skaidrs, ka tas ir visu cilvēktiesību pārkāpums, skaidrs, ka tas policijas patvaļa un viss vispārējais, bet, nu, tā kā šitā notiek. Tas nav tikai baumas, tā ir realitāte. Tā kā tā, mīļie cilvēki.